svētīgi sirds šķīstie, jo tie Dievu redzēs. Mateja 5:8. Piekdienās radio raidījums Tēva meitas. Labdien, labvakar, mīļie radio arī Latviju klausītāji. Ir pienākusi piekdiena, un šobrīd ēterā skan raidījums Tēva meitas. Es teicu labdien un labvakar, tāpēc, ka īsti nevar saprast, ko teikt, vai labdien, vai labvakar. Ārā laiks ir mainīgs, dienas kļūst garāks, tātad arī gaišāks. Jā, šodien studijā pie manas ciemos ir Katrīna Krieviņa. Es pareizi pateicu. Jā, Katrīna Krieviņa šodien pie manas ciemos studijā, un ar viņu mēs mazliet parunāsim, iespējams, viņa vairāk runās, es ceru, nekā es, par kādām personām, kas ir ietekmējušas viņas dzīvi, kā jau arī iepriekš ar citiem viesiem mēs esam par to runājuši. Un pirms mēs ejam tālāk tēmā, un pirms mēs arī iepazīstam vairāk Katrīnu, es vēlos atgādināt klausītāji, ka katrs ziedojums, ko jūs ziedojat šī radio veidošanai, ir tiešām svarīgs. Un tāpēc salos arī atgādināt tāluņu numuru, pa kuru zvanot, jūs varat noziedot 4,27 €. Tāluņu numurs ir 9-0-0-0-6-7-6-9. 9-0-0-0-6-7-6-9. Un kā jūs arī teicu, zvanot pa šo numuru, jūs noziedosiet radio darbam 4,27 €. Protams, ir vēl daži citi ziedojumi veidi, kā jūs varat ziedot. Tos jūs varat arī aplūkot un apskatīt radio arī mājaslapā rml.lv. Un tur arī varat vairāk uzzināt par šiem ziedojumu veidiem un arī kā šie ziedojumi tiek novadīti konkrētiem mērķiem. Un raidījuma sākumā es jau minēju to, ka šodien ar jums raidījumā kopā esmu Anī Palo un pie manas ciemos studijā ir Katrīna Krieviņa, kas mazliet arī vairāk pastāstīs par sevi. Labvakar, labdien, Katrīna! Čau to! Jā, Katrīna mazliet uztraukusies, bet viss kārtībā mēs visi vēršam satraukušies un uztraukušies. Bet es ticu, ka Dievs ir šajā mirklī arī ar mums un ka viņš runās arī caur Katrīnu uz jums klausītāju. Un mani pirmie jautājumi būs tev, Katrīna. Vai tu vari mazliet lūdzu pastāstīt par sevi, ko tu savā ikdienā dari? Kādas ir tavas kalpošanas un iespējams, kā mēs iepazināmies? Jo tas arī ir ļoti interesants stāsts. Tad pagaidām es atkopjos no studenta statusa un tikko esmu pabeigusi jūnijā studijas. Un tagad jau otro gadu kalpoju Ķertrodes jauniešos kā jauniešu vadītāji, un tas arī ir nāk ar saviem izaicinājumiem un palīdz tikai arī runāt. Un jā, man prieks, ka šajā mirklī citi nevar redzēt manas trīcošās rokas, ko var redzēt tikai tu. Es teikšu godīgi, es pat neredzu. Bet tā ir izgauksme. Man liekas, ka roku trīcēšana nevar tik ļoti redzēt. To var just ļoti. Iespējams. Bet jā, tā ikdienā šobrīd es darbojos nesaistīti savā jomā, un no bērniem, kas ir man visvairāk sirdī, esmu nonākusi līdz pārsvarā pensionāriem, tā kā arī tur Dievam ir sava humora izjūta. Man draudzē un draugos ir arī tāds Ulvis Kravels, kas man liekas šeit ir viesojies, un es teiktu, ka viņš ir tā kā veids, kā mēs iepazināmies caur Latvijas kristīgo studentu brālību un māceklības grupām, kur jā, viņš mani ieaicināja un izaicināja, kas ir, man liekas, viņam ieradums, un tā mēs arī ar Anni iepazināmies.
Apmēram tā. Nu, apmēram tieši tā. Jā, es esmu dzirdējusi, ka arī, iespējams, tu jau mazliet pieminēji, bet ka tu arī darbojies ar jauniešiem un kādu laiku, kad mēs arī iepazināmies sākumā, tu vadīji jauniešu alfu. Jā? Jā, mēs tikko izbeidzām, negluži izbeidzām, bet beidzām, un... Un tagad mēs turpinam jauniešu alfa vienkārši ar jauniešu vakariem piekdienās, kur ir gan mums bija vienkārši pielūksmes vakars, gan tā kā bībeles studija vairāk. Un jā, tā kā tas bija 12 izaicinošas arī nedēļas, un, bet tajā pašā laikā tik daudz svētības un žēlistības. Man prieks, ka arī tu vari būt kādu jauniešu personu, personību, kas ietekmē viņu dzīves un... Iemāc viņiem kaut ko vairāk parādi, kaut ko vairāk tieši ar savu to dzīves gājumu un to, kā tu dzīvi dzīvo. Un kā jau es arī iepriekš pieminēju, mēs mazliet runāsim tieši par tām personībām, kas ietekmēja Katrīnas dzīvi, kas vēl aizvien iespējams ietekmē viņas dzīvi, kas ir iedvesmojuši viņu. Jā, vai arī uzrunājuši, vai arī, kā es iepriekšējos raidījumos esmu teikusi, atstājuši kādus nospiedumus tavā dzīvē, ejot pa šo dzīves ceļu. Un man tev seko jautājums, vai ir kāda bībeles persona, personība, kas tevi tā ļoti, ļoti ir ietekmējusi? Tāda, kas man ļoti, ļoti ir ietekmējusi. Nu, no kuras tu iespējams, ja tu kādreiz satiktu vai redzētu, gribētu teikt, o, jā, no tevis es tiešām esmu mācījusies kaut ko. Man nav tāda. Labi, Jēzu, mēs izlēžam, kas būtu pareizi atbildi, bet viena, kur mēs pirms nedēļas arī ar jauniešiem mazliet aizrunājāmies, man liekas, bija Elija, kur, man liekas, tas bija viņš. Tā kā tie mirkļi, kur ir viens mirklis tāds, o, jā, es esmu riktīgi stiprs dievā un es varu tagad nosaukt lietu no debesīm un uguni no debesīm un viss kārtībā. Un tad nāk kaut kāds nākamais mirklis, kur vienkārši tā tādas bēles ienāk un šaubas par sevi, ka tu sēdi zem kaut kāda krūma un tas mazai bēdz, ko es esmu, kāda jēga no manis. Un tajā pašā laikā, kur Dievs nāk savā žēlistībā un vienkārši pabaro, palīdz atpūsties uz mirkli, viņš arī nepārmet neko dara, vienkārši tāds, hei, atpūties, šeit tev viss vajadzīgais un pēc tam tā kā... Atkal ir gatavs doties un vēl trakākos piedzīvojumos savā ziņā ar Dievu, un tas kaut kā arī. Brīnišķīgi. Neskapēc tu pieminēji vārdu žēlstībā, kas arī seko mūsu nākamajā dziesmā, ko arī tu esi izvēlējusies starp citu. Kā jau es arī šajā jaunajā sezonā, es ļauju izvēlēties arī Katrīnai kādas divas dziesmas, ko atskaņot raidījumu laikā. Un mans jautājums tev ir tieši tāds pats kā visiem iepriekšējiem. Raidījuma ciemiņiem, kāpēc šī dziesma, un lai jūs mazliet klausītāji saprastu, par kādu dziesmu es runāju, šajā mirklī pēc Katrīnas teiktā atskanēs dziesma tikai tavā žēlstībā, Anetes Kozlovskas sarakstīta un arī izpildīta dziesma. Kāpēc šī dziesma? Man liekas, tie bija viena no maniem pirmajiem vārdiem tev šodien, tā kā joks, kā es esmu šeit, jo tā daļa, kur gan tikai tavā žēlstībā, tā kā Dieva žēlstībā es esmu gan glābta, gan man ir spēks iet un darīt, un kur tiešām manā nespēkā, manā nevarēšanā, un ar to, ka es vienkārši varu ierasties, kas ir tā kā mans minimums reizēm, un tad ir tikai viņa žēlstība arī nāk vispārējais, un tas, ka es varu būt šeit tāda, kāda es esmu, un ar mainītu sirdi ir arī vienkārši Dieva darbs. Amen. Klausīsimies dziesmu tikai tavā žēlstībā. Anetes Kozlovskas izpildījumā. Ak, svētais Dievs, tu esi šeit, lūdzos manu sirdī atkausē. Ak, šķīsti manas lūpas, kungs, kad pie tavām kājām zemoju. Svētais Dievs, tu esi šeit, lūdzos manu sirdī atkausē.
Tikai tavā žēlastībā,
tikai tavā žēlstībā dziesma, kas izpildīta un arī sarakstīta, ko es sarakstīju Zaneta Kazlovska. Tieši muzikālajā pauzē mēs mazliet ar Katrīnu iesmējām par mani, kas nemāku vārdus šodien salikt pareizā secībā vai pat tos burtus vārdos. Es nemāku palikt salikt pareizā secībā, kā jūs tikko dzirdējāt. Tāpēc atvainojiet par manu, varētu teikt, garīgo stāvokli šobrīd. Es nezinu īsti, kā to nosaukt. Vairs, bet šodien pie manas ciemos studijā raidījumā tēva meitas ir Katrīna Krieviņa, kas mazliet arī vairāk pastāsta, jau pirmajā daļā pastāstīja un arī tagad otrajā raidījuma daļā pastāstīs par kādām personām, kas ir viņas dzīvi ietekmējušas, uzrunājušas, atstājušas kādas nospiedumas. Un jau pirms dziesmas Katrīna mazliet dalījās ar to, ko viņa dara savā ikdienā. Un arī stāstīja, ka kalpojot draudzē, viņai sanāk kalpot dažādu vecumu cilvēkiem, jā. Un tad, cik es saprotu, un es ticu, ka tā arī ir, ka šiem cilvēkiem tu arī atstāji kādu nospiedumu viņu dzīvē, viņu gājumā, un esi kā tāda persona, kas ir ietekmējusi viņus, no kuriem viņi var mācīties. Un, manuprāt, mums katram dzīvē ir kādi cilvēki, no kuriem mēs varam mācīties, un kā jau arī iepriekšējos raidījumos es esmu izteikusi, ir tīpaši sarunā, kas man bija ar manu māsu, Agiju Palo, ka katrs cilvēks, kas ienāk vai iziet ārā no mūsu dzīves, ir svētība. Pat, ja tas cilvēks bija uz īsu laiku un izgāja ārā, tik un tā tas cilvēks ir par svētību mūsu dzīvē. Pat, ja iespējams šī satikšanās nebija tas pozitīvākais notikums, tik un tā tas ir par svētību, jo tas mums māca kaut ko, tas parāda mums kaut ko, liek mainīties, liek augt vairāk. Un arī pirms raidījuma mēs mazliet ar Katrīnu parunājām par kādām personām, kas iespējams ir viņu ietekmējuši, un viņu pieminēja kādas grāmatas. Tā kā šobrīd tev dodu iespēju runāt ar šo mikrofonu un stāstīt, kas ir šīs personas, kas iespējams pat ne tiešā nozīmē ir tevi ietekmējušas, bet varētu teikt netiešā nozīmē cauri grāmatām, cauri lapām. Mazliet atļaušos atkāpties no tava jautājuma, jo tā kā mēs pauzītē vēlreiz pieminējām Ulvi. Sveiciens Ulvim. Nē, bet tikai, kad tu saki par personībām, viņš ir viens no tiem, tā kā viņš bija blakus man tajā mirklī, kad es teicu, jā, es biju, mans ceļš ar Dievu sākās vispārībā caur Alfu. Un Alfa kursa nedēļas nogalē, kas bija tajā mirklī Kandavā, bija tas, tur ir, man liekas, ka tu arī zini, ka tur ir lekcijas par svēto gāru, un sestdienas pēcpusdienā ir tā kā lekcija, un pēc tam ir iespējas saņemt arī aizlūkšanas. Mm. Un es biju tur sena, tur stāvēju vai sēdēju, es neatceros, bet tā kā apkārt tur cilvēki, tur kāds tur raudu, kāds vēl kaut ko, man tāds, es nejūtu, tā kā man nekā tāda nav, un tāds kā vēl, ka varētu aiziet, bet tie pašā laikā tajā mirklī vēl bija tāda, bēles, ne bēles, man bija tāds vieglais izaicinājums Dievam, tad Dievs, ja tu man kādu piesūtīs, kas mani aizved, nu tad es iešu pati, nē. Un tad bija tā, ka man pienāca meitene no grupiņas un aizved mani līdz Ulvim. Un es neatceros, par ko es tajam ir klīt teicu, bet visa starpā viņš man uzdeva jautājumu, vai tu esi teikusi jā Dievam. Man bija tāds, nē, vai tu gribētu, man bija tāds, ok. Un tas bija tas mirklis, kur es tā kā teicu savu apzinātu jā vārdu Dievam. Un arī pēc tam, esot arī vienā draudzē, caur viņu ir nākuši izaicinājumi, ka mēs runājām, un viens ļoti skaidrs arī atnāca prātā, kur man bija, es neatceros toreiz, kas bija, bet man, es gāju pie viņa arī, lai viņš aizlūdzu, un bija par skaidru, tāds, nu, ka man gribas skaidrību par to tā kā, kas notiek, un vēl, viņš tāds, es nelūkšu par skaidrību, es lūkšu par paļaušanos uz Dievu, un man bija tāds, oh, come on, bet kopš tā laika es pati, īsti nevaru lūgt, tā kā, o, oh, Dievs dod man skaidrību, jo visu laiku pēc tam man skan galvā Ulvja balss, un par to, ka tā kā, bet par uzticēšanos Dievam arī, jo, es zinu, man visi šis iepriekšējais gads ir bijis, kur jādzīvo ar vārdu gaidi no Dieva, ko nevar izskaidrot racionāli, piemēram, ģimenē, kas arī netic, kur tiešām, ka es zinu, ka Dievs mani vadīs, kur viņa tā, ā, jā, vadīs, nu, kaut kāda iedomāta persona, varbūt, bet tajā pašā laikā, kur ir
bet es uzticos, man nav skaidrības par manu tā kā lielākiem nākamajiem soļiem, bet es zinu. Un vēl ir kaut kādas pāris lietas, ko tādā mīlestībā, bet arī ļoti izaicinošas, un ko viņš ir tā kā man teicis, un tas ir tas, ko es novērtēju, ka nevis tāds ar nu tāds ir baltiem cimdiņiem un tā trausla, bet reizēm es zinu, ka arī man vajag, ka ir kāds, kas var drosmīgi pateikt patiesību, vai tā, ka tas joks ir tāds, ka tā kā joks, bet tu saproti, ka tā kā Dievs tā kā, hei, Katrīna apstājies, kas tas bija, kāpēc, vai, ja negluži aizskāri, kāpēc tas tā kā iekšā sakustās kaut kas, un tad ir tāds, nu kas atkal, es nevaru vienkārši mierīgi parunāt, nē, man pēc tam ir jāiet vēl lūkšanā ar Dievu un jātīra sirds. Un jā, un tad viņš ir viens no tiem cilvēkiem, ko Dievs ir arī kaut kur licis līdzās, lai tā kā mani izaicinātu. Un jā, tā kā es nevarēju pēc šīs atkāpes par viņu. Klausītāji, ja jums šajā brīdī nav nejausmas, par ko mēs runājam, vai drīzāk Katrīna par ko runā? Katrīna runāja par Ulvi Kravali, kas ir bijis pie manis ciemos gan... Nē, man liekas, ka tas bija 2019. Gads rudens. Es gadus skaitu skolas gados, mācību gados, tāpēc 2019. rudens, 2012. pavasaris ziema ir viens gads priekš manis. Atvainojiet par to. Bet, jā, Ulvis bija ciemos pie manis un runāja arī par kādiem apsolījumiem. Gan sieviešu dzīvēs, gan arī par kādu apsolījumu konkrētu Jāzepu un viņa brāļa dzīvē. Un arī šajā brīdī mazliet Katrīna pieminēja Ulvi un to, kā viņš ir ietekmējis viņas dzīvi. Bet es atkārtošos ar jautājumu. Tad grāmatām un personībām. Jā, šajā brīdī vai tu vari mazliet pastāstīt par kādām grāmatām personībām, kas tieši ietekmējušas tavu dzīvi? Atstājuši kādu iespēju tavā dzīvē? Man liekas, viena, ko es varu pieminēt, ir... Un šodien draudzene atgādināja, ka mēs pagājušo gadu, 2019. gadu, iesākām ar apņemšanos Rika Vorena grāmata Mērtiecīga dzīve, ja nemaldos, vai kaut kā tā, kur 40 dienas tā kā jā, mērtiecīgai dzīvē, man liekas. Kaut kas tāds. Un būtībā mēs tāds, jā, es jau uzdāvināju to grāmatu, un tad aicinājumu, nezinu, tā kā, nu, mēs varētu kopā lasīt, apņemties, ka to viena nodaļa dienā. Un, būti, un tad mēs sarunājām pēc 40. dienas, mēs aiziesim nosvinēt, mums bija tā kā dienas alkristos, kur mēs atgriezāmies pie pirmā teikuma, ka tā kā būtībā mēs 40 dienas lasījām grāmatu gana biezu, lai atgrieztos pie pirmā teikuma būtībā viņā, kas ir, kas šis stāsts nav par tevi. Ka tā kā ne mans stāsts, ne mana dzīve nav par mani, bet tā kā ar visu savu dzīvi, kad es liecinu par to, kurš man ir radījis, kur kura spēkā es staigāju, kuram es dzīvoju. Un, un tas bija tā kā tik ļoti, ļoti man palīdz atcerēties tajos mirkļos, kur ir bāds kā negribās. Vai kaut ko, tāds, kāda jēga citreiz, vai celties, cīnīties, un kāda jēga no tā, kad, tā kā, vai ko es daru reizēm, vai kā, un tad ir tāds, bet stāsts nav par mani. Stāsts ir par to, ko tu pieminēji arī jauniešus, ko man ir arī, kas mani kaut kad iedrošināja, kad ir viena meitene arī, kas teica, ka viņu iedrošina tas, ka es elpoju, man bija tāds, tā kā, tas ir tā kā kompliments jāuztur, vai tā. Un tā doma bija, ka tā kā viņa iedrošina tas, kā viņa redz, ka tas arī cīnos. Tā kā gan jaunieši ir bijis, kas atnāku pēc darba, kur strādāju dienas centrā paudzes ar bērniem. Nu tāda, kad pilnīgi nogurusi, jo tā kā es esmu vairākas stundas bijusi kā pieaugušais, kur ir jātur robežas un visam jābūt. Un tad es atnāku vienkārši tāda nekāda. Un vēl, kur ir ģimenē kaut kādas lietas vai vēl kaut kas. Un tad, un ka viņa, es nekad neesmu, vai vismaz centusies, okay, es nav tā, ka es izgāžu visu, kas notiek, bet es neslēpju to, ka kaut kas notiek. Un jā, ka tā kā, ka viņu iedrošina gan kad caur cīņām, gan kā es ceļos, kā es mainos, ka, un man bija tāds, paldies, ka tā kā, ka tas, ko, ka šis stāsts nav par mani, ka tas, kā es dzīvoju savu dzīvi, var iedrošināt arī citus, un tas man ļoti, ļoti ir tā kā arī spēka avots reizēm tajos mirkļos, kad gribas tā kā necelties no gultiņas augšā, jo tur ir silti labi, un jā. Tā kā man šorīt. Un,
vēlos atgādināt, ka šajā dienā raidījumā tēva meitas ar jums kopā esmu Anija Palo, un pie manis ciemos studijā ir Katrīna Krieviņa, kas mazliet vairāk arī pastāstīja par savu dzīves gājumu, tā minimāli pieskaroties kādām mazām detaļām, un pastāstīja arī par kādām personām, kas viņas dzīvi ir ietekmējušas. Un arī pirms īsa mirkļa tu pieminēji kādu grāmatu, konkrētu grāmatu, kas ir ietekmējusi tavu dzīvi. Un pirms raidījuma sākuma un pirms dziesmām un vispārējā, man sanāca mazliet parunāt ar Katrīnu par tāvu meitu raidījumiem. Un tieši sanāca pieminēt pagājušās nedēļas raidījumu, kurā es un mans tētis, mēs runājām par kādu kristīgo dziedātāju, Moraju Pīters. Un mans jautājums tev ir, tu arī teici to, ka tu zini šo meiteni, nu jau sievieti. Zinu, jā. Un ka ir kādas lietas, kas arī tavā dzīvē ir bijušas ietekmētas no šīs meitenes, varbūt var padalīties ar šo? Man liekas, viena no, tā kā, gan cilvēki, gan reizēm dziesmas ir, kas pavada manu kaut kādu dzīves sezonu. Un viena no tām bija I'll Wait For You, ja nemaldos tā sauca, kur arī dziesmas klips ir tā kā ar būtībām no viņu kāzām arī video. Yeah. Un tajā mirklī tas bija man kā iedrošinājums arī par to, ka ir cilvēki, kas gaida un arī kas sagaida, kas nav tā, ka ok, es samierinos ar, ka tikai es neesmu viens vai vientoši vai vēl kaut kas, jo tāpat tās ir lietas, ko tikai neviens cits bez Dieva nevar sirdī aizpildīt, un es zinu, kas nevar uzlikt tā kā otram, ka tā kā, hei, man ir vientuļi, un tagad nāc un man piepildi, tā tas nenotiks, un tad un tas bija kaut kas, kur man, kas man palīdzēja, kas man kaut tāds, kad ir, kad es arī varu teikt, ka es tevi sagaidīšu, to tā kā arī pasludināt, un jā, tā, man liekas, tā viena dziesma, kas man visspilgtāk ir no viņas. Vai tu vēlies vēl kaut ko zināt? Par tavu dzīvi, protams, šis raidījums ir par tevi. Nē, interesantais fakts, kurus mēģināju arī atrast, lai es varētu izteikties precīzi un pareizi, bija par... Nu, stāsti. Jā. Par Morais Pīters vīra māsu Rebekas un James, kas arī ir diezgan pazīstama un populāra gan dziedātāja, gan arī vispār kā sieviete runātāja tieši kristīgajā pasaulē. Un šī meitene apricējās 2011. Gadā. Viņai tajā mirklī, ja mana matemātika man nepieviļ, bija... Es redzu, kā Anija domā. Jā, 33 gadi, kas nozīmē to, ka viņa bija gaidījusi līdz savām kāzām, līdz tam mirklim, kad piepildīsies tā kā Dieva apsolījums, viņa bija gaidījusi 33 gadus. Un tas man arī ļoti ir iedvesmojas, ietekmēs šie divi stāsti, jo Marajai nebija tikai tas, ka viņa gaidīja līdz tam mirklim, ka tā kā varētu būt šīs pirmo reizi seksuālās attiecības vai kā, bet arī jau iepriekšējā nedēļā es pieminēju to, ka viņa gaidīja līdz šim pat pirmajam skūpstam ar savu vīru, kas man arī tā mazliet uzrunāja un tā. Interesanti fakti, iespējams dažiem tie pat nav interesanti. Šajā reizē mēs runājam par Katrīnu, un tu jau pieminēji konkrētu personu, kas ir ietekmējis tavu dzīvi, tas ir Ulvis Kravals. Un man tev sako jautājums, tāds varbūt ļoti interesants šķitīs, varbūt netik ļoti, bet tu arī jau raidījuma laikā pieminēji to, ka tava ģimene nav īsti ticīga. Un mans jautājums ir, kas ir šī konkrētā persona, kas tev palīdz iet tik un tā pretī iespējams šiem apvainojumiem, ko tev nereti ģimene izsaka vai kādiem jociņiem, kas iespējams tavā izpratnē nešķiet smieklīgi, kas iespējams arī nav smieklīgi, bet viņiem liekas, o jā, par kristiešiem jau var pasmieties. Kas ir šī konkrētā persona, kas tev vienmēr ir bijis blakus un iedrošinājusi iet tālāk un nepazust
šajā visā? Ok. Man liekas, viena, kas man nāk tagad spilgtāk prātā, ir tā pati, ar ko es šodien runāju, un tā ir man draudzene Laura. Un, jo sanāk, es ienācu Ģertrūdē, viņa arī jau tur bija, kaut gan, man liekas, mūsu ceļi tā kā kopā. Mēs arī, viņai tikko bija kāzes, un mēs smējāmies, tā kā tas, kas mūs vienoja, bija ceļš māja un Jēzus. Un, un tā daļa, kur tā kā, ka mēs negluži esam tie, nezinu, pieci tuvākie cilvēki, kas ir ap mums, vai nu tā kā līdzināmies viņiem vairāk, tad viņa bija tā, ar kuru mēs gājām arī reizēm kopā mājās, un mēs bijām vienā mazajā grupā, un, un bet pēdējais gads, pusotrs, man liekas, ir bijis tas, kur vēl vairāk un vairāk tā kā mēs esam sākušas runāt, un viņa ir tā kā ar to, kur es esmu varējusi, un arī vispār mazajā grupiņā, kur izrunāt, pateikt, un kas saka tā kā, hei, bet tā kā, kad tu paliec, un tad mēs ar Lauru, cik neesam lūgušas pēc trakas kristiešu dzīve, nu tā kā nevis tādā ziņā, kad ka jums aiz... bet tajā, kad... ka jums aizbrauc. Nē, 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 nē. Labi, šodien man arī nav labākie vārdi secībā, bet tajā daļā, kur neesam ierināties ar to, ka, nezinu, es aizēju svētdienā uz baznīcu un viss, nu tā, kad, un tad staigāt pārējo dzīves daļu tā kā ar maskām, kur it kā man viss ir kārtībā. Un ar smaidu, jo tā kā tāda, kāda es ienācu, ārēji paklausīgi, ārēji labas atzīmes skolā, pretī baigi ne, tā kā nerunā vai kā, tāda mierīga, un tajā pašā laikā ir mirka, kur vienkārši es varēju uzsprākt, un tad no sirds pārpilnības mute runāja diezgan asus vārdus, un kur mēs esam runājušas, lūgušas, un kur viņi ir iedrošinājis, un tā kā... gan nepadoties, gan vienkārši turpināt iet uz priekšu, un kad tā ticība nav tikai teorētiska, kur es atnācu nokristījos, dabūju papīrīti, kur es pielieku pie kaudzes citiem un kaut kur nobāžu un aizmirstu, bet ka tam mana dzīve kļūst par to, kā rakstīts, nu, ka manā no manas dzīves var lasīt arī par Kristu. Amen. Un, un jā, un tad viņa ir tā, no kuras es esmu riktīgi, ar kuru es esmu augusi, es esmu ļoti izaicināta, un... Un jā, un kopā mēs esam lūgušas drosmīgas lūgšanas tā kā par piedzīvojumiem ar Kristu, kur par, piemēram, kad ir reiz man bija bēl runāt, un vispār bija vēl grūtāk salikt teikumus sakarīgas kopā, un līdz mirklim, ka man uzrakst Annija, tā kā, vai es gribētu piedalīties, un man ir tāds, es tiku, tieši tajā rītā es biju lūgusi, tā kā, Dievs arī modina man, un arī, nu, kad es gribu piedzīvojumus ar tevi, un es saprotu, ka daļa manis ir ļoti, ļoti nobijusies un gribētu teikt, nē, bet tad es atceros, tā, ka Dievs atgādina lūkšanu. Un tad ir tāds, kā es pat saprotu, ka es nevaru pateikt nē, un ir ātrāk jāieliek plānotājā un jāsatiekās. Un tāds nevilkt pēc pāris mēnešiem kaut kādā tālā piekdienā, ja? Bet tā kā jo ātrāk, jo labāk, lai... Jā, jo es esmu satvērusi, es nezinu, tu esi... Kad reizēm ir tā, ka tika Dievs iedod to impulsu, viņš tā kā ir atbildēta lūkšana, tu zini, ka tas ir no viņa, tas šis ir tas, ok, man šis ir jāizdara. Un tad ir tāds tas mirkļa, un tad nāk tā kā paiet kaut kādas dienas, un tas pirmais impulss, tā enerģija, tas prieks, tā vēlme, viņa kaut kur izplēna. Un tajā mirklī paliek vienkārši lēmums, kad es zinu, kad es apsolīju, es saņēmu, un es, tas ir no Dieva, ka tas bija no Dieva, es zinu. Un tad ir labi, ka reizēm tu pasaki draugam, kad es arī esmu atgādināt, un tad viņi var man atgādināt, ko es pati esmu teikusi, kas reizēm skan ļoti biedējoši, ja man pasaka, bet atceries, ko tu teici, un man ir tāds, oh no, un tūlīt sakos kaut kas tāds, kas, kāpēc tu manī klausies tik daudz. Kas liks pārkāpt kādas robežas un izkāpt ārā no comfort zones. Jā, un runāt publiskāk, un vai vienkārši tā kā ierasties kaut kur, kuras citādas varbūt būtu pateikusi, nē, bet es zinu, kad es esmu lūgusi pēc tā. Jo viena no manām pirmajām spilgtajām atbildētām lūkšanām bija arī par dāvanām, bija tur testiņš un tā, un tur, ka lūkšana ir, tā kā varētu būt man dāvana. Un man tāds, nu, un tur bija arī, ok, jums vajadzētu izmēģināt, man bija tāds, kādējos, jo... Un dod man kādu iespēju, kur es varu lūgt, un tad es nonācu pirmajā alfā, tā kā grupiņas palīgos, un grupiņa, un parasti mums ģertrūdē ir, ka viens ir aizlūdzējis, kas iet augšā lekciju laikā, un viņi lūdz par to, kas notiek par grupiņas dalībniekiem,
Un starp trim citiem palīgiem neviens negribēja būt. Un vienam vajadzētu būt. Un es vienkārši tajā mirklī es atkal atceros, ka Dievs atgādina to lūkšanu. Un tāds, nu nē, bet es biju domājis tā kādreiz, tā ka mājās mēs trenēsimies, bet nē, viņš noliek situācijā, kura tā kā, un atgādina, kas pati pēc tā lūgus. Un tad ir, man, un tad ir tas, man liekas, par to integrity, vai to, nezinu, par to sirdi, kas ir nodota Dievam, kur vienā mirklī ir, kad arvien vairāk un vairāk, ka nav cita ceļa, kā, nu, kad es zinu, kas esmu teikusi jā, un tad turpināt ierasties un būt. Jā, paldies tev. Paldies arī par tavu atklāto runu, ka tu nebaidies izteikt pat kādus tos skumjos mirkļus, kas ir bijuši tavā dzīvē, un tos arī priecīgos. Šajā brīdī dosimies atkal kādā dziesmas pauzē. Dziesma saucās Mīlestība, Lauras Bicānas izpildījumā. Kāpēc šī dziesma? Es... Viņa skanēja arī Lauriņai kāzās, ir viena no lietām, un, un tas man, kur es esmu augusi, no, kad mēs tā kā ģimenē baigi arī, ne, nu, nebieži, es nezinu, ir ģimenes, kur saka, es tevi mīlu bieži, bet man tā nebija. Un, un tad Lauriņa ir arī tā, kur es sapratu, ka mīlestība ir arī darbības vārds, un tad viņa man izaicināja uz kāzām uzdāvināt dāvanu, vēl publiski viņu pasniegt, uz kuras ir uzrakstīt tici, ceri un mīli. Un... Un tā daļa, kuras mēs varam jokot, bet es varu teikt, ka nē, bet es zinu, ka es to izdarīšu, jo viņai tas ir svarīgi. Un, un jā, ka tā kā tā mīlestība ir tā, kas pacietīga laipna, tās ir īpašības arī, ko es gribu sevī arvien vairāk un vairāk iedzīvināt, un lai Dievs pārveido, un tāpēc tie vārdi man ir riktīgi tuvi. Klausīsimies dziesmu Mīlestība Lauras Bicānas izpildījumā. Ja es runotu cilvēku un eņģeļu valūdos, bet mīlestības man nebūtu, es būtu kai dordušais var, un kai skanūšais vorgus, ja man arī būtu pravītošanas dovana, un es zinotu visus noslēpumus, visas zinības īgiltu. Ja man būtu pilnīga ticība, ka es pat kolnus porceltu, bet mīlestības man nebūtu. Es nebūtu nekas, ja man mīlestības nebūtu. Ja visu panas, visu cēvu esam tic, es nebūtu nekas, ja mīlestības nebūtu. Ja visu panas, visu cēvu esam tic. Mīlestība ir labprātīga, mīlestība ir pacītīga, ja nesadzām piec sova, nedomāj ļauna, ja arī pravītošana izgaistu, un zinošanas izgaistu, mīlestība neizniegs nekot. Es nebūtu nekas, ja man mīlestības nebūtu. Ja visu panas, visu ceru esam tic. Es nebūtu nekas, ja mīlestības nebūtu. Ja visu panas, visu ceru esam tic. Es nebūtu nekas, ja man mīlestības nebūtu. Ja visu panas, visu ceru esam tic. Es nebūtu nekas, ja mīlestības nebūtu. Ja visu panas, visu ceru esam tic. Bet nu jau mļeloku ir mīlestība.
bet no jom lielāko ir mīlestība. Raidījums Tēvmeitas ir atpakaļ pēc muzikālās dziesmas pauzes mīlestība Lauras Bicānas izpildījumā. Šajā dienā kopā raidījumā Tēvmeitas ar jums esmu es Anija Palo un pie manis ciemos studijā ir Katrīna Krieviņa. Labvakar vēlreiz! Labvakar! Nu jau tuvojas vakars, tātad es drīkšu teikt vārdu labvakar. Un jā, laiks skrien ļoti ātri, kā es atkārtojos, man liekas, katrā raidījumā par to, ka laiks tiešām pārāk ātri skrien, tāpēc atcerieties, klausītāji, neizmantojiet savu laiku neliederīgi, izmantojiet to Dieva godam un Dieva vārdam slavēšanai. Un šajā dienā Katrīna mazliet dalējās ar to, kas ir tās personas viņas dzīvē, kas viņu ir ietekmējušas, kas ir atstājuši kādas nospiedumas viņas dzīvē, no kurām viņa var mācīties, kaut ko gūt vairāk. Un sanāca arī tā, ka raidījuma laikā Katrīna pieminēja gan prieka mirkļus, gan arī netik priecīgus mirkļus. Pieminēja kādas personas, kas vēl šobrīd ir dzīves, kādas, par kurām mēs varam tikai lasīt Bībelē. Un arī pirms dziesmām tu pieminēji kādus īpašus stāstus, kāpēc tieši šīs dziesmas, kas šajās dziesmās bija īpaši, un es vēlos atgādināt, ka šajā dienā raidījumā mēs klausījāmies divas dziesmas, tikai tavā žālstībā Anetes Kozlovskas izpildījumā un mīlestība Lauras Bicānas izpildījumā. Un tad arī pirms šīm dziesmām Katrīna mazliet dalījās ar to, ko šīs dziesmas viņai nozīmē. Un man tev pēdējais jautājums šovakar, es domāju, ka tas būs pēdējais jautājums šovakar, tev būs... Vai ir kāds tāds lielais notikums pasaulē Latvijā šajā pēdējā laika posmā noticies, pēc kura tu tā kā mazliet apstājies un izproti to laika nozīmi? Nu, tu pajautāji. Pati jautāji. Bet, pati teica, lai uzdod tev jautājumu. Varbūt tas nav lielais jautājums, lielais notikums Latvijā vai pasaulē, bet tas noteikti ir lielais notikums manā dzīvē un manas ģimenes dzīvē. Un tas, kas arī pagājušajā vasarā notika, es nezinu, vai mēs par to pašu esam runājuši vai nē, bet vasara sākās ar kaut ko ļoti, ļoti priecīgu, un manam brālim piedzima dēliņš. Un vasara beidzās ar kaut ko ļoti, ļoti bēdīgu, jo Kristofers nomira. Un viņam bija tikko palikuši arī 2 mēneši, un tas notika tik ļoti, ļoti strauji. Un tas noteikti man iemācīja kaut ko par laiku, par to, cik kā viņš, tas, viņa vārds vien Kristofers Kristus nesējas, un arī priekš manis, cik daudz es ir devis un mainījis. Jo arī, kad viņš piedzima, tāds, jā, es gribu pieskatīt, es kādreiz iešu un pieskatīšu, un viss būs, nu, tā kā kaut kad tālāk. Jā. Un tad bija arī vienā dienā es pateicu, tā ka, hei, man ir brīvs vakars, un es varu pieskatīt, un tad brālis ar Sanitu viņa aizgāja vienkārši ar draugiem, tā bija viena reize, un tad bija līdzīga, kur es sapratu kaut kad, bet tas kaut kad nepienāk, un tad es brālim pirmdienā saku, man brīvs otrdienas vakars, man brīvs ir trešdienas vakars, tā kā kuru vakaru es pieskatu Kristoferu, un tad viņš izvēlējas, man liekas, otrdienas vakaru tajā dienā, un tajā reizē tapa vienīgā, nu tā kā es pieskatīju, un tad, lai apmēram kā mums gājas, uzņēmu selfiju, tā kā ar Kristoferu uz rokām. Un tā ir vienīgā mana kopīgā bilde, kas tapa, kas arī ir par atgādinājumu man, kur es varu teikt,
tas man ir svarīgi, man ir svarīga mana ģimene, bet ja viņa nekad neparādās manā plānotājā un tajā, ko es daru, tad, nu, kaut kas īsti nav rīktīgi. Un arī par tām idejām, par to visu, ko Dievs liek sirdī, kad tas pats vai piezvanīt ar kādu satikties, kaut kur aizbraukt, kaut kur aiziet, citreiz vienkārši aiziet mājās un pasēdēt, tā es pavadīju savu vārdu dienu, jo es sapratu, man ir visi par daudz. Un tajā dienā es citus viesus neglūtu, tā kā es negribēju, es zināju, un tas bija tik svētīgs vakars, un tad es ar ģimeni pavadīju 3 dienas vēlāk kopīgu vakaru, kur tā kā es biju arī gatava svinēt un gatava priecāties un kaut ko darīt. Un arī tās, kur ir tās Dieva idejas, ko viņš liek, un tas pats arī tavs piedāvājums, un kāpēc es uzreiz arī teicu, jā, jo es esmu... Un es negribu vēl mācības stundas, kas ir līdzīgi sāpīgas, bet par to, cik ļoti, ļoti Dievam ir dārgs gan mūsu laiks, gan arī tās idejas, ko viņš mūsos ieliek, mūsu ģimenes un viss. Un es gribu arvien vairāk un vairāk nevis atlikt un teikt, nē, tāpēc, ka vai man ir baiļu dēļ, tā kā kas ir tāds. Un es vienkārši, kur es varu, mums nav bailības gars dots, mums ir spēka mīlestības un savaldības gars. Un kur es varu atteikties no bailēm un tā kā pieņemt tos Dieva piedāvājumus. Un citreiz tas ir neērta īziņa, neērts zvans, neērts vēl kaut kas, un vienkārši pirmais mazais solis uz priekšu. Un man liekas, es pati negluži nožēloju, bet šos vārdus atcerēšos, bet arī tā kā, ja Dievs ir ielicis sirdī vai kaut ko rakstīt vai darīt, tā kā mēģināt līdzdalīt ar kādiem tuvākajiem, un tas man būs, man ir vienkārši ideja, kas tagad skan galvā diezgan skaļa, bet tā kā neatlikt, jo tas... Jā, mēs esam šeit arī, lai mīlētu un nestu to gaismu tālāk un nestu arī Kristus vārdu tālāk un tā diena, kas mums ir dota, ir šodiena un jā, un neatlikt uz to kaut kad, kad apmēram paaugsies vai kad būs mierīgāk vai kad būs vairāk naudas, vairāk laika vēl kaut kas un jā, tā kā tu diezgan spēcīgs pēdējais jautājums. Un ar šo spēcīgo jautājumu, kas arī tavā runas laikā mazliet izvērtās kā iedrošinājums klausītājiem, ar to arī šodien šajā vakarā es un Katrīna no jums atvadamies. Šajā vakarā jūs klausījāties raidījumu Tēva meitas kopā ar mani Anī Palo bija Katrīna Krieviņa, kas arī stāstīja par kādiem dzīves mirkļiem, kādām personām, kādām grāmatām, kas ir viņu uzrunājušas. Un kas ir ietekmējušas viņas dzīvi un atstājuši kādas nospiedumus arī viņas dzīvē. Un šajā vakarā arī ar šo varbūt netik priecīgo noti, bet tādu domām vedošu, domām raisošu ieteikumu, es un Katrīna no jums atvedamies, un tad jau arī uz tikšanos nākamajā nedēļā. Svētīgi sirds šķīstie, jo tie Dievu redzēs. Mateja 5:8. Piektdienās radio raidījums Tēva meitas.